Anyway, today I just want to take us through a very short story, and the story is actually found in Mark. Šodien es gribu pastīties pavisam īsi uz kādu stāstu, un to var atrast Marka evaņģēlijā. One of the things that I like to study in the Bible is, are young people. Viena no lietām, ko man patīk Bībelē mācīties, ir par jauniem cilvēkiem. I like to think I'm still a little bit younger, so it particularly appeals to me to look for stories in the Bible where the people are not necessarily old. Man patīk par sevi domāt kā par jaunu cilvēku, un tāpēc man ir īpaši interesanti skatīties Bībelē uz stāstiem, kur ir kādi jauni cilvēki pieminēti. So, for example, no disrespect to Moses, but Moses can be quite old in some of the stories. Nekāds necieņa pret Mozu, bet viņš dažos stāstos jau ir diezgan vecs. And specifically, I also like to look for Bible characters that are successful in their careers. Un īpaši man patīk skatīties uz Bībeles piemēriem, kur ir veiksmīgi savās karjerās. Because as I start my career, and I've only been working for about 18 months, so I still feel like I should be a student. Un tāpēc man uzsākot savu karjeras dzīvi, darba dzīvi, es pagaidām strādāju tikai 18 mēnešus, un es joprojām jūtos kā studente. I find it very interesting to look at Bible characters that are both spiritual and successful in their career. Un tāpēc man ir ļoti interesanti skatīties uz Bībeles personāžiem, kuri ir gan garīgi, gan veiksmīgi. So as I was going through the Bible, I started to make a little list of all these types of people. Un ejot cauri Bībelē, es sāku rakstīt sarakstu ar visiem šiem cilvēkiem. And I came up with a list that I call people that I would consider unlikely Christians. Un es izveidoju tādu sarakstu ar cilvēkiem, kurus es sauktu par tādiem, kuri drīzāk, kad nav kristieši. So if I were to meet these people in the street, I wouldn't necessarily think that they were Christian to start. Un ja es satiktu šos cilvēkus uz ielas, tad es noteikti, kad nebūtu tā, ka es uzreiz domātu, ka viņi ir kristieši. So people like Naaman, who wasn't even a Jew. Cilvēks kā Nāmans, kurš nebija nemaz jūds. People like Nebuchadnezzar. Kā Nebukadnecers. People like Nicodemus. Kā Nikodēms. But one that I especially like is in Mark 17, and that is the rich young ruler. Bet viens, kurš man īpaši piesaista, ir Marka evaņģēlija 17. nodaļā. Sorry, it's not Mark 17. There is no Mark 17. Nemaz nav Marka 17. nodaļas, bet tas ir bagātais jauneklis. Where am I looking? Kaut kur jau viņš tur ir, jā. Mark 10 verse 17, sorry. Marka 10. nodaļa un tur 17. pants. And as we read about the rich young ruler, it's very interesting to see how he comes to Jesus. Un mums lasot par šo bagāto jaunekli ir interesanti redzēt, kā viņš atnāk pie Jēzus. And as we pick up from verse 17, we see that he actually came to Jesus after Jesus had come back from the Jordan River. Un kad mēs sākam lasīt no 17. panta, mēs varam redzēt, ka viņš atnāca pie Jēzus, tad, kad Jēzus bija atnācis apakaļ no Jordānas upes. And earlier in the chapter, you have all these different people coming to Jesus. There are Pharisees, there are families, there are disciples. Un pirms tam nodējās mēs varam redzēt, kad pie Jēzus nāk dažādi cilvēki. Farizēji, bērniņi, mācekļi. The Pharisees come and they're trying to show off. They're trying to ask Jesus the hardest questions they can. Un atnāk farizēji un viņi mēģina izrādīties, viņi mēģina Jēzum pajautāt sarežģītākos jautājumus, kādus vien var izdomāt. And the disciples, conversely, are trying to show Jesus what good organizers they are by pushing everyone away and saying Jesus needs his rest. Mācekļi atkal mēģina parādīt, cik labi organizatori viņi ir cilvēks noliekot tālāk no Jēzus, jo Jēzum taču vajag atpūsties. But when the rich young ruler comes, he is a little bit different. And when we look at verse 17, bet kad atnāk bagātais jauneklis, viņš ir citādāks nedaudz. Un kad mēs skatāmies 17. pantu, it says this, when he was gone forth unto the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? Un, kad viņš bija izgājis uz ceļu, tad kāds pieskarēja un ceļos nometies viņu lūdza, labais mācītāji, ko man būs darīt, lai iemantoju mūžīgo dzīvību? And sometimes when I started my career, and especially when I was in university, this was something that I found myself asking. Un dažreiz, kad es biju universitātē un kad es sāku savu karjeru, tas bija jautājums, kuru arī es uzdevu.
There is a certain way you learn to pray so that there is a higher chance of your prayer being answered. Ir kāds īpašs veids, kā tu lūdz, lai būtu tā kā lielāka iespējamība, ka tava lūkšana tiks atbildēta. So, for example, if you ask God for a job, you don't say, please give me a job. Un, piemēram, ja tu lūdz Dievam pēc darba, tu nesaki, Dievs lūdz dod man darbu. If you say, God, please give me a job where I can do good things. Un tad tu saki, Dievs dod lūdz man darbu, kur es varu darīt labas lietas, Where I can serve you. kur es varu kalpot tev, Where I can glorify your name. kur es varu pagodināt tavu vārdu. Then surely Jesus would be more impressed with that. Tad taču noteikti Jēzus būtu vairāk iespaidots ar šādu lūkšanu. But as I looked at Jesus' response, I found it to be very odd. Bet, kad es skatos Jēzus atbildi, man tā liekas pavisam savādi. And in verse 18 it tells us, Jesus said unto him, why callest me good? Bet 18. pantā Jēzus saka, bet Jēzus uz to sacīja, kāpēc tu mani sauc labu? And I guess the question for me as I grappled with this concept was, why am I even asking God in the first place? Un jautājums priekš manis bija tāds, es domāju par šo konceptu, kāpēc vispār jautāju Dievam kaut ko? What is it about Jesus that I find good? Kas ir Jēzu tas, kāpēc viņš man liekas labs? You know, many of us say that we want to study a certain thing or we want to get a certain job so that we can be witnesses for Jesus wherever we are. Daudz no mums saka, ka mēs gribam labu darbu un labas lietas darīt dzīvē, lai mēs varētu būt liecinieki Jēzum tur ar to, ko mēs darām. But then when we actually get to the point where we can witness, what is it about Jesus that you find good? Bet tad, kad mēs beidzot nonākam līdz šim brīdim, kad mēs varam liecināt, kas ir tas, kāpēc Jēzus mums šķiet labs? In Australia, if you want to get into medical or dental school, you have to sit an interview. Austrālijā, ja tu gribi mācīties medicīnas skolā vai par zobārstu, tad tev ir intervija. And without fail, one of the questions will be, why do you want to be whatever it is, a doctor, for example? Un viens no jautājumiem ir, kāpēc tu gribi kļūt par to, ko tu esi izvēlējies? And they always tell you when they're training you for the interview, do not say because you want to help people. Un viņi vienmēr saka, kad tu gatavojies šai intervijai, neatbild uz šo jautājumu, es gribu kļūt par to, tāpēc, ka es gribu palīdzēt cilvēkiem. Not because that's not true, but because the interviewers have just heard 500 other people say that they want to help people. Ne tāpēc, ka tas nebūtu pareizi, bet tāpēc, ka tie intervētāji, viņi jau 500 citus cilvēkus dzirdējuši, kas to pašu saka. So when you and I want to choose our careers or our life direction so that we can glorify God and give witness to Him, what are you actually saying God is good for? Un tad, kad jūs gribat izvēlēties savu karjeru, lai pagodinātu Dievu, kas ir tas, kā jums šķiet, kāpēc Dievs ir labs? There are many non-Christians. There are many non-Seventh-day Adventists that are nice people in their work that share about good values and good morals. Ir daudz jauki kristieši un daudz jauki neadventisti un nekristieši, kuri strādā un arī dalās ar labām vērtībām. So what makes us different? Un kāpēc mēs esam citādāki? What I found was Jesus' response continues in verse 21. Un Jēzus atbildē turpinās 21. pantā. And the answer to my question is very, very clear in this verse. Un atbild uz man jautājumu ir pavisam skaidra šajā pantā. The verse says, Then Jesus, beholding him, loved him, and said unto him, One thing thou lackest. Go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up thy cross, and follow me. Bet Jēzus viņu uzlūkodams iemīlēja viņu un sacīja, vienas lietas tev trūkst, ej pārdod visu, kas tev ir, un dod nabagiem. Tad tev būs mante debesīs. Ņem krustu un seko man. Jesus essentially presented the rich young ruler with a choice between worldly esteem and heavenly esteem. Jēzus šim jaunajam cilvēkam nolika priekšā izvēles starp pasaules vērtībām un garīgām vērtībām. And as I read this story, my mind wandered to the story of someone with a similar career path. Un, kad es lasīju šo stāstu, es domāju par kādu, kuram būtu līdzīgā karjeras ceļš. And that is the story of Zacchaeus. Un tas ir
stāsts par Caķeju. So if you turn with me to Luke 19 Un Lūkas 19. nodaļā, and verses 1 to 4 tell us about he met Jesus, but I want to draw your attention to verse 5. no 1. līdz 4. pantam stāstīts par to, kā viņš satika Jēzu, bet es gribu pievērst jūsu uzmanību 5. pantam. Now, you all know the story, so I don't want to spend too much time going through it. Jūs visi labi zināt šo stāstu, tāpēc negribu pārāk daudz laika veltīt, lai tos atkārtot. But I want to highlight that when Zacchaeus met Jesus and Jesus called Zacchaeus down, Bet es gribu uzsvērt to, ka tad, kad Caķejs satika Jēzu un Jēzus viņu aicināja lejā, the heart change in Zacchaeus was automatic. šīs sirds izmaiņa bija automātiska. Jesus did not have to tell Zacchaeus to leave all the things he had on in this earth. Jēzum nebija jāsaka Caķejam, lai viņš atstāja visas lietas, kas viņam pieder šeit uz pasaules. Because Zacchaeus, compared to the rich young ruler, was showing this principle found in Psalms. Tāpēc, ka Caķejs salīdzinājumā ar jauno bagātnieku šo principu parādīja, kurš ir psalmos atrodams. And he wanted to make right all the wrongs he had done because of this principle. Un viņš gribēja visu šīs sliktās lietas, kuras viņš izdarījis, vērst par labu. One of my favorite verses in Psalms is Psalms 107 verse 2. And we may not have time today to turn there, but it says, "Let the redeemed of the Lord say so." Un viens no maniem mīļākajiem pantiem, 107. psalms, 2. pants, ir, mums varbūt nav laika visiem to atšķirt, bet tur teikts apmēram tā, ka, lai atpestītie saka. The difference between Zacchaeus and the rich young ruler was that Zacchaeus was redeemed and he was doing something about it. He was saying so. Un atšķirības starp Caķeju un šo bagāto jaunekli ir tāda, ka Caķejs bija izglābts, jeb viņa sirds bija pārmainīta, un viņš arī darīja kaut ko tāpēc. Now, all of us go to university, all of us study, all of us work for a reason. Un visi mēs ejam uz universitāti, studējam un mācamies un strādājam dēļ kāda iemesla. And even though it may not be the most important thing in our life, it would be nice if we had something to aim for. Un pat ja tas nebūtu pats svarīgākais mūsu dzīvē, būtu labi, ja mums būtu arī kāds mērķis, kāds mazāks mērķis tam pa starp. And this was the same for me. Un man arī bija gluži tāpat. I grew up in a family where education was very highly valued. Es uzaugu ģimenē, kur izglītība tika ļoti augstu vērtēta. From a very young age, we also had to learn music. Un no ļoti jauna vecuma mums jau arī bija jāmācās mūzika. So I started learning the piano when I was 4, and then another instrument when I was 10. Un es sāku mācīties klavierus, kad man bija 4 gadi, un tad vēl citi instrumenti, kad man bija 10. And the other night, as Jana and Delmans were telling us about the music schools here, I realized why my music lessons back home were so difficult. Un kad Jāna un Daumans man stāstīja par mūzikas skolām, kāds tās ir šeit, tad es sapratu, kāpēc manas mūzikas stundas mājās bija tik sarežģītas. I was telling my brother that night, maybe my piano teacher was like that because she was Latvian. Varbūt kā arī manā klavieru skolotāja bija tāda pati, varbūt viņa bija latvieta. My experience with music was less than enjoyable. Manā pieredze ar mūziku bija vēl mazāk nekā izbaudām. Tā bija pavisam slikti. Because my piano teacher, for example, she would keep our exam slips until the day before our exam. Manā klavieru skolotāja viņa tos eksāmena jautājumus mums neatklāja līdz pašai pēdējai dienai. And if you didn't finish all the memorization, the 15 pages of music theory you had to memorize and play all your songs perfectly by the day before, she would rip up the ticket in front of you and you weren't allowed to go. Un, ja tu nebija iemācījies visu to mūzikas vēsturi un nemācēji perfekti nospēlēt tās dziesmas, tad viņi to tavu eksāmenu biļeti saplēs un tu nemaz nevarēji piedalīties eksāmenā. But anyway, so that was my experience with music, and I learned music for a long time as a kid. And then after that, my parents emphasized, well, now that you've finished with your music education, you need to focus on your studies. Un jebkurā gadījumā tāda bija man pieredze ar mūziku. Un tad, kad es biju beigusi ar
mūziku nodarboties, vecāki teica, tagad tev ir jāķerās tā nopietni pie studēšanas. There is a kind of running joke in the Asian culture that you are usually one of a doctor, dentist, or lawyer. Ir tāds joks par aziātiem, kad parasti viņi kļūst vai par ārstu, zobārstu vai arī advokātu, juristu. And if you really have to, then you can be an engineer or an accountant. Un ja nu galīgi, tad par inženieru vai grāmatvedi. So in my extended family, we have quite a lot of doctors. Un manā paplašinātā ģimenē mums ir diezgan daudz ārsti. And it wasn't so much that I wanted the prestige or status of being a doctor, but it was just kind of assumed that all the kids in the family would become doctors too. Un nav tā, ka es būtu gribējusi to prestižu, kļūstot par ārstu, bet vienkārši visi ģimenes bērni arī gribēja kļūt par ārstiem. So all my older cousins especially set the bar quite high. Un visi mani vecākie brālēni, viņi to latiņu pavisam augstu bija uzstādījuši. My cousin particularly became the youngest person awarded with a government scholarship from Australia to study in the Mayo Clinic. Un mans brālēns, viņš kļuva par jaunāko cilvēku, kurš Austrālijā saņēma šo stipendiju, lai studētu Meilā slimnīcā. By the time he was about 32, he was a neurologist. Un kad viņam bija 32 gadi, viņš bija neiroloģists. And his brother finished all his medical training and then decided that for fun he would do a correspondence course in law. Un viņa brālis, viņš pabeidza visus savus medicīnas studijas, un tad viņš izdomāja, ka tā izprieces pēc viņš pastudēs arī jurisprudenci. So it was kind of obvious what they expected us to do too. Un bija diezgan skaidrs, ko viņi arī sagaidīja no mums. Now, by contrast, I was quite a reserved person. I didn't really like to compare myself to the rest of my family. Un es biju tāda rezervēta persona, un es īpaši arī negribēju sev salīdzināt ar pārējiem savā ģimenē. But on the other hand, I was quite inwardly ambitious, and there were certain things that I wanted to do to just prove to myself that I could do them. Bet iekšēji man bija arī tādas ambīcijas, un es gribēju kaut kādas lietas izdarīt tikai tāpēc, lai pierādītu sev, ka es to varu. And so I thought, okay, well, if I'm going to be a doctor, I think I'd like to focus on kids. Un es domāju, ja es būšu ārsts, es gribētu koncentrēties uz bērniem. And for the record, it was my idea, and then my brother stole it. Un tā bija tātad mana ideja par bērniem, un tad mans brālis to nozaga. But I had it all worked out in my head because I knew everything about what a doctor's life involved. Un es nezinu, kas tur īsti man galvā notika, jo zināju visu, kas saistās ar ārstu dzīvi. There was a lot of time involved. You had to study for a long time. You had very little spare time, all that sort of thing. Tur bija ļoti daudz jāpraktizējas, ilgi jāstudē un maz brīvā laika. So what I did was after high school, you have to write down all your preferences for the things you would like to do in university. Un pēc vidusskolas ir jāsarakstā visādas tās lietas, lai noskaidrotu, ko tu labāk gribētu darīt universitātē. And when I finished high school, I finished as one of the top 50 students in Australia. And so I had offers to study medicine with scholarships at all the universities offering medicine, except for the one closest to home. Un, kad es pabeidzu, es biju starp 50 labākajiem Austrālijā, un man bija piedāvājums no visām universitātēm tur studēt medicīnu, izņemot to vienu, kas bija vistuvāk mājām. So basically, to give you a bit of a picture, in Melbourne there are two main universities that offer medicine. Un Melburnā ir divas galvenās universitātes, kuras piedāvā studēt medicīnu. And so one of them is undergraduate and the other one is postgraduate. Ko tas nozīmē? Nu, viena piedāvā maģistru, otru bakalauru. So the one that I wanted to study in was the undergraduate one. Un tā viena, kur es gribēju, tā bija tā bakalauriem. And all the universities that made me offers were in other parts of Australia, not in Melbourne.
Un visas tās universitātes, kuras man piedāvāja tur mācīties, viņas bija citās Austrālijas daļās, nevis Melburnā. You know, honestly, on my selection form, I put medicine, dentistry, law, but I never really imagined that I would have to actually go beyond medicine. I just assumed somehow that it would work out. Un tajā savā jautājuma formā, kas man bija jāizpild, es tur ieliku arī medicīnu, jurisprudenci, un zobārstniecību, bet es nekad nebiju domājis, ka man patiešām būs jādara. And so now I was faced with the decision to move interstate to study medicine or to stay at home and do dentistry. Un man bija jāizlēma, vai es braukšu kaut kur citur dzīvot un mācīšos medicīnu, vai palikšu mājās un zobārstniecību mācīšos. Now before this point I had never ever considered dentistry as a career. Bet pirms šī brīža es nekad nebiju apsvērs zobārstniecības karjeru. I have some classmates in my dental class that grew up with mothers and aunties and uncles that are dentists. Man ir tādi kursa biedri manā klasē, kuriem vecās mammas un citi radnieki bija zobārsti. And somehow they can just talk about teeth for hours. Un viņi var runāt par zobiem vienkārši stundām. I don't get it still. I just don't have that natural love for teeth. Un es vienkārši nesaprotu to joprojām, jo man nav šīs dabiskās mīlestības pret zobiem. But on a more serious note, I never really knew what it would look like to be an Adventist dentist. Bet tā nopietnāk es nekad nebiju domājis par to, kā tas ir būt adventistam un zobārstam. Because when you're an Adventist doctor, the template is already set out for you. Jo tad, kad tu esi adventists un ārsts, tad tur jau ir, tas jau ietver kaut kādas lietas. So you can talk to your patients about healthy living, you can talk to them about dietary change, lifestyle change, all those things. Tu vari runāt ar saviem pacientiem par veselīgu dzīvesveidu, diētas izmaiņām un visām šīm lietām. But your dentist doesn't need to be Seventh-day Adventist to tell you to eat less sugar. Bet tavam zobārstam nav jābūt 7. dienas adventistam, lai viņš tev pastāstītu to, kad cukurs ir slikts zobiem. So I never really knew what my life would look like now that I wasn't able to readily connect my work or my career and my ministry. Un es nezināju, kā man dzīve izskatīsies un kā es varēšu savienot savu darbu un kalpošanu. At the same time, I was faced with the prospect of moving interstate, and there were many things in church that, in my current church in Melbourne, that I would be leaving behind. Un arī man baidīja šī doma par to, ka būs jādodas kaut kur citur projām. Un, jo bija daudz lietas, ko es biju Melburnā savā draudzē iesākusi. I may not be able to grow in the same way. I had many ministries and responsibilities that I would be leaving behind, and also many people that I had to look after. Un man iespējams nebūtu bijusi tāda iespēja uz izaugsmi tādā pašā veidā, kā bija mājās, un bija arī daudz kalpošanas un cilvēku, kurus bija uzsākusi. And just as Jesus asked the rich young ruler to leave everything he had to ask myself this question. Un tāpat kā šis Jēzus jautāja šim bagātam jauneklim, vai viņš ir gatavs atstāt visu, kas viņam ir, tāpat arī es sev jautāju šo jautājumu. I had to ask myself, will I be a doctor first or a Christian first? Vai es būšu vispirms ārsts vai vispirms kristietis? Where would I best be able to serve and continue to serve in the future? Kur es vislabāk varēšu kalpot un arī nākotnē turpināt kalpot? You know, the second part of Jesus' response or recipe for this rich young ruler is that he should leave everything he has and then give to the poor. Un otrā daļa šim Jēzus ieteikumam bagātam jauneklim ir atstāt visu, kas viņam ir, un tad dot nabagiem. And this is what really clinched it for me. Un tas man patiešām bija tāds klikšķis. You know, in healthcare, we usually say that, oh, okay, you're giving to people, you're serving humanity. Un veselības aprūpē mēs sakam, tu dod cilvēkiem, tu kalpo cilvēcei. Basically, I'm helping people, like what you're not supposed to say in the interview. Tas ir tas, ko intervijā nevar teikt, bet es palīdzu cilvēkiem. But what about those that are spiritually poor? Bet kā ir garīgā tajā realitāte? What am I doing with those people that God has entrusted to my care in my church? Ko es daru ar tiem cilvēkiem, kurus Dievs ir uzticējis man aprūpēt manā draudzē? And I had to think to myself, well, if I'm going to be a doctor with certain time constraints, un ja es būšu ārsts ar kaut kādiem noteiktiem laika
kad es būšu aizņemts. How will that affect my local church ministry? Kā tas ietekmēs manu vietējās draudzes kalpošanu? Because to be able to give to the poor indicates that I have something to give. Un, lai es varētu dot nabagiem, tas nozīmē, ka man ir kaut kas, ko dot. But if I were to be a doctor, would I become spiritually poor myself? Bet, ja es kļūšu par ārstu, vai nepastāv risks, ka es pati kļūšu garīgi nabaga? Now I want to emphasize that it's not that if you become a doctor, you will face all these troubles. Es gribu teikt, ka nav tā, ka ja tu gribi kļūt par ārstu, tev noteikti būs viss šīs problēmas. It was just that because of my ambition, my tendency was that if I was in medicine, I would put my career first. Un tāpēc, ka man bija šīs ambīcijas, tāpēc es domāju, ka ja es būšu medicīnā, tad es likšu savas vajadzības pirmajā vietā. And so if I was a doctor today, I would be chasing all types of dreams. Un ja es būtu ārsts šodien, tad es mēģinātu sasniegt dažādu veidu sapņus. But the decision that I had to make at this point before I even became a doctor was, am I willing to give that up? Un šis lēmums, kas man bija jāpieņem tajā brīdī, pirms es vēl kļuvu par ārstu, ir, vai es esmu gatavs visu to pamest. It gets a little bit more interesting because after he gives everything to the poor, the rich young ruler has to take up his cross and follow Jesus. Un vēl interesantāk ir tas, ka pēc tam, kad viņš visu atdod nabagiem, šim bagātam jauneklim ir jāņem savs krusts un jāsako Jēzum. You know, ironically, as I told you, I had very little to do with choosing my current profession. Un ironiski tas, ka man pavisam maz, kas bija mana izvēle tajā, ka es mācos tieši šo But I profesiju. also had very little to do with choosing where I worked. Un arī pavisam maz mana izvēle bija tajā, kur es šobrīd strādāju. So as I said, I was so sure that somehow, somewhere, I would be able to get into medicine, and so I didn't know anything about what it looked like to be an active, faithful Adventist dentist. Un es domāju visu laiku par to medicīnu, un ka es kaut kur varēšu to mācīties, ka es nezināju, kā tas varētu būt, kad es būtu aktīvs, uzticīgs adventists zobārsts. And I didn't know this at the time because when you're in university, they don't tell you all these things until you find them out yourself. Un es to nezināju, tāpēc, ka tad, kad tu esi universitātē, tad viņi tev nesaka visas tās lietas, kuras tu saprotat, kad sāc strādāt. But in Australia, there are really too many dentists. Jo Austrālijā tur patiešām ir pārāk daudz zobārstu. So when I graduated, there were people that had graduated before me. Un, kad es pabeidzu šīs mācības, tad bija cilvēki, kur jau pirms manis bija pabeiguši. And even though it had been a year or two, they still hadn't found any work. Un, lai arī jau gads vai 2 gadi bija pagājuši, viņi joprojām nebija darba atraduši. And so as a new graduate, you really can't be too picky. Un tad, kad tu esi tikko pabeidzis, tu nevari būt pārāk izvēlīgs. A little bit different to medicine. For dentistry, the best experience is if you go and work in the country. Un mazliet citāk nekā medicīnā, zobārstiem vislabākā pieredze ir, ja tu dodies strādāt par zobārstu laukos. And then what they encourage you to do is to make yourself look better to your employers by doing extra courses. Un tas, ko viņi iedrošina darīt, ir, lai tu labāk izskatītos savu potenciālo darbdevēju acīs, ir vēl kaut kādas kursus papildus paņemt. All of these courses happen to be on Saturday. Bet visi šie kursi, viņi notiek sestdienās. So eventually, once I graduated, I found a job in the rural country. Un tad, kad es biju pabeigusi mācības, es atradu darbu tādā attālā lauku nostūrī. In a town where the average age is about 60. Tādā pilsētā, kur vidējais vecums ir 60. But what I do is every Friday afternoon, I would drive back to Melbourne and then attend care group and church and so forth. Un katru piekdienas pēcpusdienu es devos apakaļ uz Melburnu, un tur man bija mazā grupa un draudze un viss pārējais. But during the week, I would stay down where I worked. Bet pa nedēļu es paliku tajā vietā, kur es strādāju. After 6 months, I had to ask myself this question. Un pēc 6 mēnešiem man bija sev jāuzdod jautājums. Well, at first, I was sitting in this house, in this town with no friends my age, and I was a little bit angry at God. Un tā lieta bija tāda, ka es sēdēju šajā mājā, šajā pilsētā, kur nebija man draugi manā vecumā, un es biju nedaudz dusmīgi uz Dievu.
And I had to say, God, I am in this position because I studied hard and I got the best marks that I could. Un man bija jāsaka Dievam, ka es esmu šajā pozīcijā, tāpēc, ka es studēju ļoti cītīgi un dabūju vislabākās atzīmes, kādas viens varēja. I am in this position because I gave you my dream. Es esmu šajā pozīcijā, tāpēc, ka es atdevu tev savu sapni. But I chose to keep Sabbath. Bet es izvēlējos sabatu ievērot. So why am I in this job where it's not even a good job? Un kāpēc esmu šajā darbā, kas nav nemaz labs darbs patiesībā? And I can try and talk to grandma and grandpa, but they don't want to come to my care group. Un es varu mēģināt parunāt ar šiem veciem cilvēkiem, bet viņi negrib nākt uz manu mazo grupu. So what am I doing here? Un ko es šeit daru? Again, the question came, am I a Christian first or am I a dentist first? Un atkal bija šis jautājums, vai es esmu vispirms kristieti vai zobārsts vispirms. And eventually I made the decision that because I was so far away from my local church, I was not able to fully commit to what I needed to. Un es sapratu, ka tāpēc, ka es esmu tik tālu no savas draudzes, kad es neesmu īsti spējīgi izpildīt to, kas man būtu jādara. And what I mean by that is if you have special friends in care group that you're caring for and bringing to church and so forth. Un ko es ar to domāju, ir, ka ja tev ir kādi īpaši draugi šajā mazajā grupā, pa kuriem trūpējies un ved uz draudzi, It doesn't mean very much if I only meet them for 2 hours on Friday night and I don't make any effort to actually be their friend for the rest of the week. tad tas neko daudz nenozīmē, ja es tikai 2 stundas piekdienas vakarā ar viņiem pavadu kopā, bet pa nedēļu neizrādu nekādas pūles, lai būtu par viņu draugu. It doesn't mean anything if I help my church out by doing a health seminar, but I'm not there to help meet the people that come to the health seminar after. Un ja es palīdzu draudzēji vadīt veselības semināru, bet pēc tam nepavadu laiku ar šiem cilvēkiem, kuri ir ieinteresēti, Am I able to give to the poor? vai es esmu tad spējīgi dot šiem nabagiem? So I made the decision to look for a job in Melbourne City. Un tā es izlēmu meklēt darbu Melburnā. And when you look for jobs, they say how many years experience they require. Un kad meklē darbu, tad tur parasti ir pateikts, cik gadus vajag būt pieredzēji. Job hunting for me is very straightforward because I can only apply for about 1 out of 100 jobs. Un priekš manīm tas bija ļoti tā vienkārši, tāpēc, ka es varēju pieteikties tikai uz vienu no visiem 100 piedāvājumiem. For every 20 jobs there are, only one says that they will allow for my level of experience. Katram no 20 darbiem tikai vienā viņi pieņem cilvēks ar tik maz pieredzi, kā bija man. And then out of those, probably 1 out of 20 will say no Sabbath work. Un vēl no tiem, kuri ir šajā sarakstā, arī katrs tikai 20. varētu piekrist tam, ka es nestrādāju sabatā. At the same time, I can't attend any courses to further my education because they're all on Sabbath. Un tajā pašā laikā es arī nevaru šos kursus nekādus apmeklēt, tāpēc, ka tie arī ir sabatā. When I was struggling with all these things, I came across this quote. Un kad es cīnījos ar visām šīm lietām, es atradu šo citātu. To keep back little or much from God was to retain which would lessen my moral strength and efficiency. Say it again. Anything that I keep back from God would hinder my moral strength and efficiency. Katra lieta, ko es neatdodu Dievam, ar to es zaudēju savu spēku un morālo stāju. Because if the things of this world are cherished, they will become all-absorbing. Un šīs lietas, ko mēs šajā pasaulē iemīlam un cienam, viņas sāk tā kā mūs iesūkt sevī. This quote was actually written first about the rich young ruler. Un šis citāts patiesībā ir uzrakstīts vēl pirms šī bagātā jaunekļa. And so I had to ask myself, do I see God as a transactional God, like a vending machine? Un man bija jājautā sev, vai es redzu Dievu sev kā tādu mašīnu, kur var iemest iekšā naudu un tad kaut I ko can dabūt. give God all my talents, all my gifts, and then my chosen career path, and hopefully he will give me something at the end.
Un es varu atdot Dievam visus savus talantus, visus savus dāvanas un savu izvēlēto karjeru, un tad cerams, ka viņš arī man kaut ko pretī atdos. But the very fact that I was asking this was exactly the same thing as what the rich young ruler was doing. Bet šis jautājums, ko es jautāju un ko pārdomāju, tas bija tieši tas, ko bagātais jauneklis darīja. I was basically saying, God, if I do this, then this, and this, can I get a prize? Un tas, ko es patiesībā sacīju, bija, Dievs, ja es darīšu šo un šo, tad vai es varēšu dabūt balvu par to? Whereas Jesus is asking him, how much do you love me? Bet ja es viņam jautāju, cik daudz tu mani mīli? I have a friend and his name is John. Man ir kāds draugs, kur vārds ir Jānis. John is a very talented young doctor. Un Jānis, viņš ir ļoti talantīgs jauns ārsts. And his dad was very sick with cancer. Bet viņa tēvs ir ļoti slims ar vēzi. And when he saw how the health professionals ministered to his dad when he was dying, he decided that he wanted to become that type of doctor himself. Un kad viņš redzēja, kā šie jaunie veselības nozares pārstāvji ārsti kalpoja viņa tēvam, kad viņš jau bija uz miršanas gultas, tad viņš saprata, ka viņš arī vēlas kļūt par ārstu. He decided that he would be a doctor that introduced Jesus to his patients. Un viņš izlēma, ka viņš vēlas kļūt par ārstu, kurš stāsta par Jēzu saviem pacientiem. So during medical school, he was very involved in his local church ministry. He preached or taught Sabbath school, at least one of the two every week. Un, kad viņš mācījās medicīnu, tad viņš bija ļoti iesaistījies savā vietējā draudzē. Viņš katru nedēļu vai runāja svētrunu vai sabatskolā mācīja. And he was elected to be the class student chaplain or pastor for his whole group. Un viņš bija savā tā kā studiju grupā izvēlēts par tādu kapelānu. Now in America where he works, when you are applying after you graduate, you really need good grades to get into the next program after you finish medical school. Un Amerikā tad, kad tu pabeidz šo medicīnas skolu, tev vajag patiešām ļoti labas atzīmes, lai tu varētu turpināt tālāk mācīties. So what he would do really was he would write the sermon or preach. Un tas, ko viņš darīja, bija, viņš uzrakstīja šo svētrunu, kuru viņš sludināja. And then Saturday night before the exam, he would just study all the way through to Monday. Un tad sabata vakarā, pēc šīs svētrunas, tad viņš visu laiku mācījās līdz pirmdienai. It sounds like a very familiar story, very common. We hear this a lot. Un tas izklausās ļoti pazīstams stāsts. But there was something different about his story that really struck me. Bet bija kaut kas tāds īpašs šajā stāstā, kas man patiešām uzrunāja. He never ever prayed that he would get a good job. Viņš nekad nebija lūdzis, lai viņš dabūtu labu darbu. He always prayed that he would get the marks he needed to get into the program where God wanted him to be. Viņš vienmēr lūdz, lai viņš dabūtu tādas atzīmes, kādas viņam vajadzīgas, lai viņš iekļūtu tajā programmā, kur Dievs vēlas, lai viņš būtu. When he finished, he did not finish top of his class. Kad viņš pabeidz, tad viņš nebija pats pirmais savā klasē. He finished okay, but he wasn't the top student. Viņš pabeidza labi, bet viņš nebija pats pirmais. When he was writing his applications, he wrote something that that included something about his family and his faith. Kad viņš rakstīja savus pieteikumus, tad viņš rakstīja arī kaut ko tādu, kur bija informācija par viņu ģimeni un arī par viņu ticību. And because of that, some of the top schools automatically cancelled him off their list. Un tāpēc dažas no šīm labākajām skolām automātiski viņu uzreiz izņēma ārā no pieteikuma saraksta. But on the other hand, he had some schools that valued that, and so he had interviews there. Bet atkal no otras puses bija kādas skolas, kurām tā bija kā vērtība, un tāpēc viņam tur bija intervijas. He ended up in a clinic that suited him very, very well. Un tā viņš kaut galā nonāca tādā slimnīcā, kurā viņam ļoti, ļoti labi bija piemērota. And that program suits him well, not because it's necessarily the best program in the country for that specialty. Un šī programma viņam ļoti labi ir piemērota ne tāpēc, ka tā būtu pat labākā programma visā valstī šajā specialitātē. But because it's a program that values his value and faith. Bet tieši tāpēc, ka šī programma novērtē to, ka viņam ticība ir vērtība. So it struck me when I heard his story that there aren't always happy endings. Un mani pārsteidz tas, ka es dzirdēju par šo viņu stāstu, kad nevienmēr viss beidzas tā laimīgi.
or at least happy endings in the way that we would like them to. Jeb ar šo laimīgi, kā mēs saprotam to, kas ir laimīgi. So the question came to me, can we reconcile an Adventist and a professional worldview? Un šis jautājums, kāds bija man, vai mēs varam apvienot šo adventistu un profesionālo pasaules skatījumu? When I read what Ellen White and the Bible have to say about the rich young ruler, he seems like he would have been a pretty smart guy if we were to meet him today. Un kad es lasu to, ko Bībele un arī Ellen White saka par šo bagāto jaunekli, šķiet, ka ja viņš dzīvo šodien, tad viņš būtu tāds diezgan gudrs cilvēks. If he would place, it says, himself under Christ's guidance, he would have been a power for good. Un ir teikts, ka ja viņš būtu atļāvis Kristum sev vadīt, tad viņš būtu spēks kaut kam labam. Because he had qualifications which would enable him to become a divine force among men. Jo viņam bija tādas īpašības, kas viņu būtu darījušas par dievišķu spēku starp cilvēkiem. At this point, I'm not entirely sure where my dental career is going. Un es šobrīd neesmu īsti pārliecināta, kur mana zobārsta karjera man aizvedīs. But that doesn't mean that it's an excuse for me to settle into professional mediocrity. Bet tas nenozīmē, ka tas man ir kā attaisnojums samierināties ar tādu profesionālo viduvējību. Because the dental community in Australia is very small. Jo šī zobārstniecības sabiedrība Austrālijā viņa arī pietiekami maza ir. And so at least within my state, everyone has started to hear about the young dentist that keeps asking if the courses can be moved from Sabbath. Un vismaz manā tajā reģionā visi ir dzirdējuši par to jauno zobārstu, kuri visu laiku jautā, vai kursi varētu nenotikt sestdienās. Many of the when I graduated, I had 3 big dental clinics offer me jobs, but say we need you on a Saturday morning. Un kad es pabeidzu, bija 3 lielas zobārstniecības klīnikas, kas man piedāvāja darbu, bet viss teica, ka tu mums esi vajadzīgs sestdienas rītos. And so then when you turn down a job at one of those clinics, they get a bit angry, and so they talk amongst themselves. Un kad tu atsaki kādai no šīm klīnikām, viņas nedaudz tik sadusmojas, un viņas arī savā starpā sarunājas. And many of them say, well, we wish you all the best, but we don't know whether you can find a job if you choose to keep your Saturday. Un viņi saka, ka mēs tev vēlam visu to labāko, bet mēs neesam pārliecināti par to, ka tu varēsi atrast darbu, ja tu ievēros sabatu. And as I reflected on this, as I thought about it, I said the whole of the dental world in Australia is watching to see what Adventist dentists do. Un kad es par to domāju, tad es sapratu, ka viss šī zobārstu pasaule, kas ir Austrālijā, ka visi viņi skatās, ko tad darīs tas adventists zobārsts. They're watching to see if you keep your faith means that you become a less dentist. Un viņi grib redzēt to, vai tu ievēros savu ticību un tādā veidā kļūst par tādu mazāku zobārstu. They are watching to see whether you just eventually give up and just be happy sitting in your own little clinic in the country and not communicating with the other dentists at large. Vai arī tu kļūst par zobārstu šajā mazajā klīnikā kaut kur laukos un nekomunicēs ne ar citiem zobārstiem tur. And for that reason alone, I must keep trying. Un ja tas ir tas, tad man ir jāturpina mēģināt. As I read the story of the young ruler, I realized that my most important responsibility was to recognize my Creator. Un kad es lasīju šo stāstu par bagāto jaunekli, sapratu, ka manā pati lielākā atbildība ir pagodināt savu radītāju. And so then the questions come back again. What good do I see in Jesus? Un tad atkal ir šis jautājums, ko labu es esmu atradusi Jēzu? What is it about him that I want to share with other people? Kas viņā ir tas īpašais, ar ko es vēlos dalīties ar citiem cilvēkiem? Am I even going to have enough time to cultivate a ministry where I can do that? Un vai man būs pietiekami daudz laika, lai es varētu attīstīt šo kalpošanu? Or will I be so consumed in what I want to achieve? Vai es būšu tik ļoti pārņemts ar to, ko es vēlos sasniegt? The question came down for me to not so much whether professional success is okay with God. Un jautājums man nebija īsti tāds, vai šīs profesionālā veiksme un izdošanās, vai tas ir pieņemam Dievam.
but rather would my relationship with God be okay without professional success? Bet drīzāk vai mans attiecības ar Dievu būs pieņemamas Do I kopā ar trust? manu profesionālo izaugsmi? Do I trust him enough to know that wherever I am, he has put me there? Un vai es uzticos viņam pietiekami, lai samierinātos ar katru vietu, kur viņš man ir ielicis? Now, before I left for Latvia, there were some things, before I left Melbourne for Latvia, there were some things that happened related to my dentistry. Un pirms es devos pie jums uz Latviju, dažas lietas notika saistībā ar manu zobārstniecības lietām. And I was tossing and turning whether to put this into the sharing or not. Un es visu laiku domāju, vai man vajadzētu par to stāstīt vai nē. Not because I don't want to give God glory, Ne tāpēc, ka es negribētu Dievu pagodināt, but because I want you to know that the most important thing is that you are happy even if it doesn't happen. bet tāpēc, ka es gribu, lai jūs zinātu, ka var būt laimīgs, pat tad, ja neizdodas viss. But I can't not share it. Bet es nevaru tomēr nepadalīties ar to. So before I left, one of my mentors in the dental world, Un pirms es devos projām, viens no maniem tādiem vadītājiem, autoritātēm, mentoriem šajā zobārstu pasaulē, one of the people that I respect a lot, viens no cilvēkiem, kurus ļoti augstu cienu, he knows I've been looking for a job for some time. I'm currently working, but he knows that I'm looking for a different job for some time. viņš zina, ka es šobrīd strādāju, bet jau kādu laiku meklēju citu darbu. Because my current job is trying to teach me to do things that I really shouldn't do as a dentist. Jo mans pašreizējais darbs ir tās, kuras mācos darīt lietas, kuras man ir grūti darīt kā zobārstam. He knows about how my Sabbath struggles have been. Un viņš zina arī, kā ir šīs cīņas par sabatu, kādas man tās ir bijušas. And he knows about my commitment to what I do outside of work. Un viņš zina arī to, kā es esmu nodevusies tam, ko es daru ārpus darba. So for a long time he said, okay, go and apply for your jobs and I will be your referee. Un viņš teica, ka tu vari iet pieteikties uz šiem darbiem, un es došu par tevi atsauksmes. And every time a job would call him to find out more about me, he would always be very gracious and tell them nice things. Un katru reizi, kad no šīs darbvietas viņam piezvanīja, tad viņš bija ļoti jauks un stāstīja daudz labas lietas par mani. But when they offered me the job, he would say, no, that's not really a good one. Bet tad, kad viņi man piedāvāja šo darbu, tad viņš vienmēr teica, nē, tas nav īsti labs darbs priekš tevis. And for one reason or another, perhaps it wasn't. Un kāda viena vai cita iemesla dēļ, tas varbūt arī nebija labs priekš manis. But I was also getting very tired of having to drive 3 hours a day to work. Un es arī noguru no tā, ka man bija 3 stundas katru dienu jādodas uz darbu ceļā jāpavada. So 1.5 hours there and 1.5 hours back. Pusotru stundu uz vienu pusi un pusotru atpakaļ. And I chose that job because it allowed me to keep Sabbath. Un es izvēlējos to darbu, jo tajā es varēju sabatu ievērot. Yet it was close enough to the city that I was able to do the things that I wanted to do at night and in the evening. Un arī bija pietiekami tuvu pilsētā, lai es varētu izbraukāt. And then before I left for Latvia, he said, would you like to work for me? Un pirms es devos uz Latviju, viņš man piedāvāja, vai es vēlētos strādāt pie viņa. And I tried not to sound too excited. Un es centos īpaši tā, ka neizrādīt savu sajūsmu. But I went home and I sent him an email after thinking about it. Bet es devos mājā un aizsūtīju viņam ēpastu pēc tam, kad biju to pārdomājis. And I said, thank you very much for your offer. Es teicu paldies par tavu piedāvājumu. But I have already committed to travel this year for certain things. Bet es esmu jau apņēmusies šajā gadā ceļot un doties kādām vietām. And just as an aside, no one as a dentist travels this much because it doesn't make financial sense. Bet, lai jūs saprastu, neviens, kurš ir zobārsts, tik daudz neceļo kā es, jo tam nav tā kā finansiāls jēgas. Every day that you're not working, you're losing money and you're losing patients. Katru dienu, kad tu nestrādā, tu zaudē naudu un zaudē arī pacientus. So I told him, thank you very much. I'm traveling this year. I have committed to travel over Easter, and then I also need to go to some other commitments during the year. Un es viņam teicu, ka es jau esmu šajā gadā nolēmusi daudz ceļot, un es lieldienās došos prom, un arī vēl man citu plāni ir.
I have committed to represent my church at the GC in July and so forth. Un jūlijā man savu draudzi jāpārstāv ģenerāla konferencē un vēl citas lietas. Just so he knows I'm not going to Bali for a holiday. Un tā, lai viņš zinātu, kādas tās lietas par manām brīvdienām. But I told him this and I said, thank you very much, but I understand that this may not be what you're looking for. Un es viņam teicu, paldies, ka tu piedāvā, bet es saprotu, ka tas varētu nebūt tas, ko tu sagaidi. And I don't want to put your business in a bad position, so I understand if you need to look for someone else. Un es negribu arī tavu biznesu tādā sliktā situācijā nostādīt, un tāpēc es saprotu, ja tev būs jāizvēlas kāds cits. He replied and he said, oh, sorry, I wasn't clear enough. Un viņš teica, viņš atbildēja, viņš teica, piedod, es pietiekami skaidri neizteicos. I know you're traveling, but we'll just work around your schedule, so let me know how much you need. Un viņš teica, ka es zinu, ka tu ceļo, bet mēs vienkārši piemērosimies tavam grafikam, un tu pasaki, cik daudz tu vari strādāt. I was just amazed. Es biju vienkārši pārsteigta. And he said, oh yeah, and we've already told the other dentists that you don't do the Saturdays. Un mēs jau pateicam arī citiem zobārstiem, kad tu sestdienās nestrādās. So what time do you need to finish on Fridays again? Un kādā laikā tu gribētu piekdienās pabeigt darbu? So when I look back at this story, I mean, yes, it has a happy ending, and I am so thankful to God for that. Un skatoties uz šo stāstu, es redzu, ka tam ir laimīgs beigas, un es esmu ļoti pateicīga Dievam par to. But I want to emphasize that the first time I ever wrote this sermon, I did not have that opportunity. Bet es gribu arī teikt, ka tad, kad es uzrakstīju šo svētru, man nebija šī iespēja pastāstīt par šīm laimīgām beigām. And at that time, I was driving 1.5 hours back from work, 1.5 hours to work every day. Un tajā laikā es devos 1,5 stundu uz darbu un no darba. Wondering if I would ever be able to be a better dentist than I was. Un es domāju par to, vai es varēšu kļūt par labāku zobārstu nekā es biju to brīdi. Wondering if I had given up my dream just to be mediocre. Un kad es esmu atstājis savu sapni un kļūsi vienkārši par tādu viduvējību. But the promise is still there. Bet tas apsolījums viņš joprojām ir tur rakstīts. And one of my very, very favorite quotes ever in the Spirit of Prophecy is this. Un viens no maniem vismīļākajiem citātiem no pravieša gara ir šāds. It's found in Messages to Young People, page 21, paragraph 2. Vēsts jaunatnē 21. lapas pus otrā rindkopa. And it says, pause on the threshold of your life. Pārdomā savas dzīves vērtības. When I look around, I see so much potential in this room, so many young people, and we've only had a chance to talk to very few of you. Un kad es skatos apkārt, arī šajā telpā šodien es redzu ļoti lielu potenciālu un daudz vērtības jūsos, lai gan man izdevies parunāt tikai ar dažiem. But I am so inspired by everything that you are doing. Un man ļoti iedvesmo viss tas, ko jūs dariet. So it says, pause on the threshold of your life and weigh well your responsibilities, your opportunities, your possibilities. Un tur ir teikts, pārdomā labi to, kas tev dzīvē ir dots, un pārdomā tavas iespējas. Tavas iespējas. Just take a moment to think about that for some time. Your responsibilities as a Christian, but not only that, your opportunities with God and the possibilities of what you could be. Pārdomājiet par to, kādas ir jūsu atbildības un iespējas, kuras jūs varat darīt kā kristietis. That is exciting enough to keep trying. Un, ja jūs to pārdomājat, tad tas ir pietiekami aizraujoši, lai jūs turpinātu censties. So I want to leave you with that thought. Responsibilities, opportunities, possibilities. Un es gribu jūs atstāt ar šo domu par jūsu iespējām un jūsu atbildību.